Bēdīgākais tajā paziņojumā, jo tā arī nevarēja saprast, kāpēc. Nu, kāpēc ir jāpaliek tajā konvencijā? Kas ir tas iemesls? Es saprastu, ja tur būtu, teiksim, minēts, ka ja mēs no viņas izstājāmies, tad mēs nevaram dabūt kaut kādas modernākas ieročus. Un tā tālāk visādi citādi ļoti gribējās, un tur nav runa par mīnēšanu. Izmantos viņas vai neizmantos, bet vienkārši ziņa. Nu, man, piemēram, būtu svarīgi dzirdēt no armijas komandiera, ka viņš gatavs aizstāvēt valsti jebkuriem līdzekļiem. Jebkuriem izstāties no visām konvencijām, kas ir, kas, protams, nerada kaut kāds cits sekas, ja, lai šo valstu aizstāvētu, jo tas, ko arī Ukraina parāda, ne tikai to, ka ārkārtīgi svarīgi ir ļoti moderni ieroči, bet arī to, ka vecie arhaiskie un primitīvie arī ir vajadzīgi un ļoti labi darbojās. Un tas, kas, man liekas, bīstamākais visā šajā Nu, teiksim, sarunā ar sabiedrību ir bišķi tā sajūta, ka jūs paliekat savā vietā, mēs paliksim savā vietā. Mēs vienreiz tur bijām. Kaut gan ir pilnīgi skaidrs, ko arī rāda Ukraina, ka bez sabiedrības iesaistas to valsti nenosargās, un tur ne tikai mīnas, tur molotova kokteļus mums visiem jāmācās taisīt.